6. decembrī Eiropas Savienības mājā tika sveikti skolēnu konkursa Darīsim Latviju skaistāku un mēs ar klasi brīvprātīgi dalībnieki. Par uzvarētājiem kļuvuši jaunieši no Ilūgstes pirmās vidusskolas, Šķēdes apvienības jaunieši palīdz senioriem un Cēsu valsts ģimnāzijas. Konkursa galvenais uzdevums bija, ka projekts tiek izdomāts, viņš tiek saplānots, tiek sameklēts sadarbības partneri, iespējams piesaistīta vēl kaut kāda naudiņa. Var doties pie kāda vietējā sponsora, uzņēmēja vai iet pie pilsētas vai administratīvā veidojuma un teikt, lūdzu, nāciet talkā, mēs tur gribam kaut ko krāsot vai kaut ko pārveidot un gribam rīkot koncertu un tā tālāk. Šī iniciatīva viņai vajadzēja izpausties kopā ar sadarbības partneriem. Un tad viņiem bija jāveido vai nu multimediāls, vai nu prezentējošs, vai dokumentāls darbs no 3 līdz 5 minūtēm par to, kā šis projekts tapa, kāda bija projekta jēga, būtība, kas ir noticis, kas ir mainījies. Un tad pašiem jāizdomā, kādā veidā viņš šo projektu dokumentē un kā viņi prezentē. Viņi iesniedza prezentāciju multimediālu. Protams, ka uzvarētājs vērtēja pēc vairākiem kritērijiem, gan pēc projekta, gan pēc tā, kā tas darbs tika noformēts. Bet, vispār žūrija bija vienprātīga. Konkursā Darīsim Latviju skaistāku kopumā tika iesniegti 24 multimediāli darbi no visas Latvijas. Un šis konkurss noticis Eiropas brīvprātīgā darba gada ietveros. Ļoti gribētos, lai arī Latvijā tas labu darbu tradīcijā nebeigtos ar šo te Eiropas gadu, bet turpinātos arī nākotnē. Un tad, kad brīvprātīgos darbos ir iesaistīti skolnieki, bērni, tas ir ļoti labi, jo no bērnības arī sākas tas tradīcijas iedzīvināšanā, viņu apziņā, viņu galvā. Un es ceru, ka šī konkursa Darīsim Latviju skaistāku uzvarētāji dalīsies ar savu pieredzi, ar saviem draugiem, ar savām paziņām. Mēs vispār no sākuma nezinājām, ka šāds ir konkurss vispār, bet mēs šo puķu dobu esam izveidojuši tajā laikā, kad bija talka, jo mēs gribējām padarīt skolas apkārtni skaistāku, bet par šo konkursu mēs uzzinājām Ilūgstes mājaslapā. Mēs tur izlasījām un nolēmām piedalīties arī. Jo mūsu tas darbs bija piemērots tam konkursam. Uz Latvijas dzimšanas dienu 18. novembri mums piedāvāja darīt dažādus labos darbus Latvijai. Piemēram, tas bija visdažādākie, paši varējām izvēlēties, ko mēs katrs gribētu darīt. Un bija visdažādākās idejas. Daži gāja uz pansionātu veciem ļaudīm, tur dāvināja piparkūkus un cepumus, daži gāja uz bērnamiem, ar maziem bērniem spēlējās. Un mēs kā 12. klases daļa no mums aizbrauca un nodevām asinis, tā kā arī tādu kā labo darbu devām. Un tā pati pēcgarša, kas varētu būt pēc tā visa, tā ir tāda sajūta iekšā, ka tu izdarīsi kaut ko labu un neko neprasot pretī un vienkārši kādam varbūt dzīvi padarīs vieglāku, kādam smaidu iedevis kaut vai neilgu laiku, bet tomēr. Latvijai mēs novēlam